Iesākumā droši vien lieka man būtu vaicāt jums, ņemot vērā, ka jūs mudinājāt šo pieminekli demontēt, cik ļoti gaidīt jums ir šī diena? Es visus apsveicu šajā, manuprāt, lielā svētku dienā. Viss Latvijas nācijas svētku dienā. Ar to saprotot gan visu latviešu tautu, gan līdzīgi domājušos citautiešus. Jā, un apsveic ļoti arī savus kolēģus, 4. Maija deklarācijas biedrus, kuri saņēma drosmi kārtējo reizi un ierosināja nojaukt šo pieminekli. Un tajā pašā vakarā, kad panorāmā izskanēja mūsu paziņojums, cilvēki masveidā sāka zvanīt uz Ziedot LV un aicināja, ka viņi vēlas ziedot naudiņu šī okupēka novākšanai. Mēs tūlīt sazinājāmies ar Ūdu Dimantu, kur uzaicināja klubu kļūt par patronu šim pasākumam. Un kārtējo reizi es ļoti priecājos par šo sadarbību, par Ziedot LV atbalstu, un man liekas, ka mūsu kopējais darbs, pamodinot tautu ziedotājus, arī deva zinām impulsu politiķiem, kuri šķiet, nu, tā kā pārdomāja, varbūt daļa arī baidījās izaicināt blakus esošo nezvēru, tomēr saņemties un nobalsot. Un es ļoti priecājos, ka tas tiek izdarīts ar likumu. Vēl es gribēju piebilst, ka tikko svētdien bija liela svētku diena. 21. augusts valstiskuma pieņemšanas dienu likumu un arī mūsu iecerētās un realizētās valstiskuma balvas dienu. Un šajā dienā ar mums svētkos dalījās, pie mums atbraukšie trīs augstākās rādes deputāti, no kuriem divi tāpat kā mēs balsoja par Ukrainas neatkarību. Un viņi teica, ka katrs šāds objekts, katrs šāds padomis sistēma slavinošs piemineklis, kurš tiek nojaukts, ir papildu spēka deva, tāds rieciens liels, ko mēs dodam Ukrainai viņas taisnīgajā cīņā pret briesmīgu okupantu karaspēku. Un šodien tas, man liekas, būs pat lielāks devums, jo kritīs pati lielākā smaila, kas nes naidu, sašķeltību, ļaunumu un ļoti smagas atmiņas. Es no sirds apsveicu un nebaidīsimies par to, ka sabiedrība tiks sašķelt. Nē, tieši otrādi. Nebūs vairs, kur doties ar pļaskām, dziesmām, kliecieniem un šnabi pudelēm. Būs vieta, kur atpūsties, būs vieta, kur pārunāt. Arī var būt dažādas viedokļu sistēmas. Varbūt tas lēnām kļūst par kaut ko līdzīgu Hyde Parkam Londonā, kur viens teiks, ka viņam tā šķiet pareizāk, otram tā, bet nebūs vairs naida. Un tas man šķiet ir pats galvenais. Bet sakiet, es esmu ļoti priecīgi. Bet sakiet, vai šīs lietas, ko jūs nosaucāt, sašķeltības, smagās atmiņas, naids, vai viņas līdz ar šodien tiešām izsudīs? Nē, neizsudīs, jo piemineklis ir pārāk ilgi stāvējis, pārāk ilgi Latvijā bijušas skolas ar krievu valodu. Lūk, tas ir mūsu lielākais sāpi punkts, bet es domāju, ka viss šo darot, un šis ir liels pagrieziena punkts. Es piedaru pie tām, kas bieži viesojas krievu skolās. Un iedomājieties, pirms 4. Māja, ja tu esi skolā, kur ir apmēram 60 skolā, nu tu vaicā, kas notiek Ukrainā, vai tas ir karš vai speciālā operācija. Un ja tikai 4 rokas pacēs atbildot, jā, tas ir karš, un kad tu vaicā katram gandrīz atsevišķi vai zināmai skolānu grupiņai, tad ir atbildi, nezinu, neesmu par to domājis, neesmu pārliecināts, vai mūsu mājās par to vispār nerunā, lūk, tā ir tā sabiedrība, kas tagad aug, un tā būtu gājis pie tā okupekļa, un tā būtu likus neļķis un arī līdziedāvis un lekus. Un tagad es domāju, ka ar kopīgu darbu, nomainot skolu direktors krievu skolās, ļoti pārdomājot par tiem skolotēm, kas tur pasniedz,
ejot, pārbaudot, uzklausot, mums izdosies kaut ko ļoti mainīt. Un vēl es kaut ko gribēju piebilst. Latvijas pilsēta ir Daugavpils. Tāda pati kā Liepāja, Rīga, Kuldīga, Cēsis, Valmiera un citas. Kā var būt, ka viņi iebilst pret okupekļu nojaukšanu? Ja viņi tā dara ar tiesas lēmumu vai ar parlamentu lēmumu, kā mēs to darījām 90. Gadā, ir jāatlaiž Daugavpils dome, ieceļot tur oficiālu valsts pārstāvi no valdības, kurš tad pieņem lēmumu par ielu pārdēvēšanu, par okupētu nojaušanu, un tad atkal tiek izsludināts vēlēšanas, ja atkal vietējā vārta turpina neievērot Latvijas Republikas likums, atkal ir jārīkojas valsti. Pietiek mums no kaut kā baidīties, pietiek mums tolerantiem būt, pietiek mums laipniem būt. Cik ilgi? Mēs nekartīsim vairs svešai varai ceļos. Mēs vairs nekad nepadosimies ienaidniekam. Un arī tam ienaidniekam, kas atrodas Latvijas Republikas robežās. Lūk, par to mums jādomā. Un ļoti liels darbs ir valsts drošības dienestiem, arī par tiem, kas ir tagad atbraukuši, jo nu es neticu, ka viņu vidū nav čekistu. Ja manā jaunībā un brieduma gados katrā iestādē bija vismaz viens, tad es neticu, ka iebraukušie no Krievzemes ir tagad nu tik svēti un pareizi un tik ļoti mīli brīvību un demokrātiju, lai gan raidījumos un vēl šur tur es dzirdu pat pretē viedokli. Arī šeit mums ir jābūt ar mugurkaulu. Tādēļ mēs pirms 31 gadu balsojām gan par 4. Māja deklarāciju, gan par valstiskumu likumu. Tādēļ mēs dzīvojam brīvā Latvijā, un par to nekad nedrīkst aizmirst. Arī par tiem, kuru asins izlie traģiskajās barikāžu dienās. Arī viņu priekšā mēs nesam atbildību. Nerunājot par tiem, kas bija izsūtīti, kas dzim izsūtījumā, kur sēdē lēģeros, arī nesenās asins ir jāatcerā. Paldies jums liels par šiem vārdiem un arī par šiem daudzajiem jautājumiem, kurus iezīmējāt, par kuriem lēmumu pieņēmējiem turpmākajās dienās un noteikti arī mēnešos būs jādomā. 4. Maija deklarācijas kluba prezidenta bijusi augstākās padomes deputāte Velta Čebota-Rēnoka. Paldies, ka mums pievienojāties.